Valdība pabeigusi darbu pie nākamā gada budžeta izstrādes. Ministru kabineta sēdē šodien atbalstīja tā nodošanu izskatīšanai Saeimā. Parlamentā budžets nonāks rīt. Taču jau tagad skaidrs, ka ir lietas, kas budžetā būs jālabo. Vairākiem konsolidācijas principiem nepiekrīt starptautiskie aizdevēji. Arī sociālie partneri ar to nav mierā. Stāsta Liene Barisa. Pieņemot nākamā gada budžeta projektu, premjers un finanšu ministrs netaupīja pateicības vārdus par ieguldīto darbu pārējiem ministriem. Rezultāts esot pat labāks nekā gaidīts. 6% deficīta vietā izdevies panākt 5,5% budžeta deficītu. 2011. Gadā valsts budžeta ieņēmumi prognozēti 5,1 miljārda latu apmērā, bet izdevumi 5,7 miljārda latu apmērā. Nākamā gada budžets ir tāds zināmā mērā stabilizācijas budžets, kur izstrādē ir ņemts vērā arī tās atziņas, kas ir iegūtas no sociālajiem partneriem, strādē daudzu mēnešu garumā, vērtējot tad valsts ieņēmumu izdevumu sadaļas. Un šeit ir ļoti daudz dažādu kompromisu ietverti. Tiesa, paši sociālie partneri kompromisu realizāciju šajā budžetā neredz. Galvenie iebildumi ir pret pārlieku lielo nodokļu celšanu, lai gan sākotnēji solīts to nedarīt. Tie uzņēmēji, kuri ir godīgi un godprātīgi maksā nodokļus, šodien ir daudz sliktākā situācijā nekā tie, kas to nedara. Un atkal uz šiem godprātīgajiem, kas ir turējuši visu valsti šos krīzes gadus, valdība pret viņiem vēršas, uzliekot nodokļus vēl, un man ir aizdomas, ka viņi var pagurt. Tāpēc uzņēmēji sagatavojuši savus priekšlikumus budžeta konsolidācijai. Šodien tie tika pārunāti ar valdības pārstāvjiem, taču jau pirms tikšanās finanšu ministrs atzina, iniciatīva ir novēlota, tāpēc daudz ko vairs mainīt nevarēs. Jaunzeme Grende pārmetumus par vilcināšanos gan noraida. Ja mēs būtu zinājuši, ka valdība šitā mānās, mēs jau pēc tiem priekšlikumiem būtu strādājuši visu gadu. Lai nepieļautu šāda budžeta pieņemšanu, arodbiedrības pat plāno rīkot sociālos protestus. Piemēram, šo ceturtdien paredzēts mītiņš un rīkotāji certajā sagaidīt 3 līdz 5000 protestētāju. Budžeta veidošana esot jāpārskata pašos pamatos. Mēs piedāvājam savulaik vidēja termiņu budžetu 3 gadiem, atbilstoši Eiropas Savienības metodoloģijai, kas dot iespēju šobrīd nodokļus tik pat kā nemaz necelt, un gala rezultātā nodrošināt gan zināmu darba vietu skaita pieaugumu, gan straujāks ekonomikas atjaunošanās pakāpi. Līdztekus sociālo partneru pārmetumiem valdībai jāuzklaus arī starptautisko aizdevēju iebildumi. Premjers gan uzsver, tie nebūs šķērslis budžeta pieņemšanai plānotajos termiņos līdz 17. decembrim. Šodien Rīgā būs tehniskā misija, izdosies panākt tādu ātru vienošanos, tad varētu būt kaut kādas korekcijas uz otro lasījumu, savukārt pārskata misija būs jau janvāra otrā pusē, tad ja tādas ātras vienošanās nebūs, tad acīm redzot būs sarunas jau pārskata misijas laikā. Tas nozīmē, ka nākamgad iespējami budžeta grozījumi. Liene Barisa, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.